Mežu platības Latvijā aizņem nedaudz vairāk par 3 miljoniem hektāru no valsts teritorijas. Meži un koki ir svarīgi kā augsnes un kvalitatīvi ūdens nodrošinātāji, tā arī klimata regulātāji un svarīgs resurss valsts tautsaimniecībā. Uzņēmums Latvijas valsts meža apsaimnieko pusi jeb 1,6 miljonus hektāru meža, un kā skaidrotā pārstāvis Vilmārs Katkovskis, liela nozīme mežu ilgtspējīgai attīstībai ir to regulāra kopšana un atjaunošana. Ja runājam no Latvijas valsts meža viedokļa, es gribu teikt, ka lielākā vērtība ir zeme, šī meža zeme. Protams, ja runājam par sugām, kas aug, tad valdošās un galvenās sugas, kas nodrošina Latvijas koku rūpniecību un arī vairāk kā 2 miljārdu eksportu, ir priede, egle un bērs. Tāpat kā mēs šobrīd cērtam to mežu, ko ir stādījuši un kopuši tie cilvēki, kas varbūt dzīvoja pirms trim paudzēm, tāpat arī šo mežu cirtīs otrā vai trešā paudze. Šobrīd noteiktais priedes ciršanas vecums ir 101 gads, un lai arī turpmāk saglabātu kvalitatīvu mežu audzes, ir nepieciešami labi sagatavoti koku stādi. Kā skaidro Vilmārs Katkovskis, mežs izcirtumā atjaunosies pat tad, ja jauni stādi netiks iestādīti. Taču, lai mežs sniegtu tikpat lielu vērtību arī nākamajām paudzēm, mežs ir jākopj un jāaudzē, nosakot, kādu koku sugu mežs ir nepieciešams. Te ir bijis tā, ka te ir bijis sākumā. Pirmā sleja šī te nocirsta, tad viņa ir atjaunota, un tad, kad viņa ir atzīta par atjaunotu, tad nocirst nākošā sleja. Un, manuprāt, te ļoti labi, ka jūs arī pamanījāt, ka te var redzēt, teiksim, tās paaudžu mainas, tās kāpnes. Tā kā mežs ir jāaudzē un jākopi. Ja mēs gribam, lai tiešām arī viņi sasniegt tādu augumu, kādas ir šīs priedes. Tas ir mūsu uzdevums. Mūsu uzdevums ir iegūt šādu pašu koku pēc 80, pēc 100 gadiem. Lai arī kokus stāda pavasarī, kad atmostas daba un sāka plaukt pumpuri, strenču kokaudzētavā darbs turpinās visu gadu. Daļa jauno stādu aug siltumnīcās, daļa ir pārstādīta augšanai lauka apstākļos, un daļa stādu tiek pakota uzglabāšanai augstuma kamerā līdz mīnus 4 grādiem. Kā uzsver kokaudzētavas strenču vadītājs Jānis Zvejnieks, jau pirms meža ciršanas ir jādomā par meža atjaunošanu, lai kokaudzētava laicīgi varētu sagatavot jaunos kociņus jauna meža stādīšanai. Šeit mēs redzam, ka viena daļa mums stādi ir sapakot, kas paredzēta mūsu zviedru sadarbības partneriem. Vēl ir daļa, kas ir paredzēta šeit pat Latvijā stādīts. Viņus iepakojot iekšā, saglabājās visas barības vielas, kādas mēs esam iedevuši pirms tam, un iestādot mežā, viņi ātrāk sāk augt. Strenču kokaudzētavā izaudzē 17 miljonus stādu gadā, no kuriem apmēram 6 līdz 8 miljoni eksportēt uz Zviedriju, taču lielākā daļa stādu paliek meža atjaunošanai tepat Latvijā. Savukārt stādu pieprasījums tirgu ir mainīgs, ko ietekmē mežu ciršanas apjomi un kokmateriālu tirgus cena. Ja mežus cer, tad, protams, ir pieprasījums diezgan liels. Un jāsaka, ka jau pēdējās kāds 2-3 gadus ir tā, ka aizvien vairāk jauni klienti nāk un brauc un skatās un pieprasa papildus stādus. Un jāsaka, ka faktiski šobrīd ir rezervēti stādi jau pat uz nākošā gada, kas ir 17. Gada rudens sezona, un jau arī uz priekšu. Zinātne koku stādu audzēšanā attīstās, stāsta Vilmārs Katkovskis. Samazinās brāķēto stādu skaits, palielinās koksnes kvalitāte, kā arī viņš ir pārliecināts, ka nākotnē koki augs ātrāk klimata pārmaiņu rezultātā. Ņemot vērā visu to selekcijas darbu, kas ir ieguldīts stādāmā materiālā, ņemot vērā arī neizbēgamās klimata izmaiņas, ko mums visi prognozē, koki aug ātrāk. Un mēs varbūt, ja šobrīd iegūstam iepriekš izaudzētā mežā 260-280 kubikmetrus hektāru, tad es domāju, ka nākotnē tie būs 400 un 500 kubikmetrus hektāru. Tāds ir mūsu uzdevums. Mežs ir dabas vērtība un ilgtspējīga apsaimniekošana ir veids, kā pareizi izmantot dabas kapitālu, atjaunojot dabas resursus un gūstot labumu kā tautsaimniecībā, tā arī vides saglabāšanā.